Re, viss ēters ir te! Bet šodien ir 31. augusts, arī zīmīga diena Latvijas vēsturē, un mēs šobrīd sazināsimies ar mūsu kolēģi Madaru Līcīti. Viņa gatava vēstīt plašāk. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Šodien ir ārkārtīgi nozīmīga diena Latvijas vēsturē. Tieši pirms 28 gadiem Latviju atstāja Krievijas karaspēks, un mums sarunai pievienojas Latvijas kara muzeja vēsturnieks Viestars Rasnacis. Labrīt. Labrīt! Sakiet ar šās dienas acīm, kā jūs kā vēsturnieks vērtēt šo notikumu? Es teiktu, ka tas ir, protams, ārkārtīgi nozīmīgi, kā jau pareizi teicāt, tieši 28. Gada diena, kopš 1994. Gada, 31. Augustā mūsu prezidentam Kārlim Ulmanim ziņoja, ka dodas prom šī beidzamās vienības. Un šis notikums, protams, ir ārkārtīgi svarīgs, jo, lai arī Latvija bija tikko atgūsusi neatkarību, tomēr valsts, protams, nevar pastāvēt attīstīties, kamēr tajā atrodas potenciāli naidīgas valsts karaspēks pie tam Latvijas teritorijā. Un jo sevišķi arī no tāda militārā viedokļa arī Latvijas bruņotie spēki varēja beidzot sākt pilnvērtīgi attīstīties, iet uz priekšu. Un arī valsts kā tāda šī Eiroatlantiskā integrācija beidzot varēja tiešām uz straujiem soļiem iet uz priekšu, kas vēl 90. Gadu sākumā likās kā neprātīga šī ideja, ka varētu eventuāli kļūt par NATO, par Eiropas Savienības dalību valsts, tad, protams, paldies Dievam laimīgā kārtā ar smagu darbu mēs tikām līdz to. Tomēr ar starpvalsts noslēgto līgumu apmēram 30 000 Krievijas armijas pārstāvju Latvijā palika. Kādēļ tā, kas bija par apstākļiem? Tur lielā mērā tas, ka neizdevās līdz galam noslēgt šo līgumu 1992. Gadā, tiek šo darba grupu vada tobrīd aizsardzības ministra Tālava Junža kunga vietnieks pulko aizsardzības spēku komandieris pulkvedis Dainis Turlais, un viņam rekorda ātrumā izdodas manāk tā kā preliminārā vienošanos par to, bet līdz galam to neparaksta, un tā rezultātā vēlāk jau tā teikt Krievija, es teiktu, pat tā viņi tā kā atopās, un 94. Gadā ir jau viņi jau sāk par uzvaras pieminekli jau satraukties un par šīm virsnieku ģimenēm, kas ir pensionēto ģimenēm, kas šeit ir palikušas. Un tā kā šis 94. Gada līgums mums jau ir krietni neizdevīgāks. Kas šis bija par personām, kas palika, vai tie bija jūs minētie pensionētie pārstāvji? Tā, vai tie bija arī citi? Arī dažādi VDK virsnieki bijušie ar viņi ar savām ģimenēm, jo šis pirmais 92. Gada līgums, tas, protams, mums bija stipri izdevīgāks, bet beidzās tomēr, kā jau zinām ar to, ka paliek tomēr daudz šīs militāra persona šeit Latvijas teritorijā. Un arī no Latvijas puses, protams, tomēr bija tas, ka bija svarīgi, ņemot vērā šo Maskavas reakciju, panākt kaut kādu šī līguma noslēgšanu, ko arī laikabiedri arī 94. Gadā ļoti uzsver parasti. Kas ir noticis ar šo padomju armijas mantojumu vai līdzīgi kā skrundā, tas ir sagrojis vai arī kaut kur ir jauna dzīve sācis? Atkarīgs no pašu objekta, jo nereti bija sevišķi bijušie militāri objekti, bieži vien uzbruņotie spēki viņus pārņēma. Tad attiecīgi vai no zemesardzes rīcībā vai visbiežāk aizsardzības spēku rīcībā viņus mēģināja dabūt, kas arī nebija viegls process, bieži vien tur viss bija pilnīgi izpostīts. Un tad ļoti bija atkarīgs no situācijas, kāds bija šis iepriekšējais komandieris no Krievijas federācijas ar bruņoto spēku puses, varbūt viņš kaut ko paspēja atstāt, varbūt paspēja novienoties ar viņu kaut ko, ka varbūt kā tehnika neaizvad vai tam līdzīgi. Tur ļoti atkarīgs no situācijas, tur jāskatās, katrs konkrētais objekts jāskatās, bet Skrunda, protams, viens no tādiem salīdzinoši vēl labajiem piemēriem, kur šo pilsētiņu mūsdienās uzbruņoties spēku vismaz var izmantot. Es zinu, ka šo periodu esat pastiprināti pētījis, vai ir atklāti arī kādi jauni fakti līdz šiem nezināmi? Kas noteikti būtu divas tādas lietas, ko varētu atzīmēt. Viens ir tas, ka es uzsvāru tas, ka šo bruņoto spēku došanās prom ļoti, ļoti palīdz arī ar to, ka beidzot 94. Gada 24. Decembrī uz formāli tiek izveidot nacionālie bruņotie spēki, jeb NBS apvienojot aizsardzības spēks uz zemesardzi, kas ir viens no tādiem nopietnajiem soļiem, ar ko tad eventuāli mūsu bruņotie spēki iet palīgā partneru attiecībās mieram, jeb šajās starptautiskajās misijās. Viņi gūst savu pieredzi, ļoti palīdz mums rietums sabiedrotie apmāca mūsu karavīrus, un tas ir tāds soli pa solim viena no tām lietām, ar ko mūsu bruņotie spēki aizvien vairāk. Protams, arī amatpersonas tur ļoti palīdz, ļoti liela palīdzība mums ir no šīm partneru valstīm, un mēs paši sagatavojamies aizvien vairāk tam, lai kļūt par daļu no NATO dalību valstīm. Un
Otra lieta noteikti skatītājiem ieteikt palasīt Georga Andrejeva kungu, lai viņam viegli smildes vienu no izcilākā, manuprāt, ārlietu ministriem, kas mums ir bijis. Atmiņas man atvēlētais laiks, viņš tieši runā par šo 92. Gadu līgumu un arī par šo 94. Gadu līgumu. Viņš savās atmiņās arī nu, noteikti ieteikt palasīt, viņš min tos iemeslus no viņa skatu punktu, vai ne, kāpēc tad ir bijis tāds, ka tikai šo tieši šo līgumu. Noteikti arī var pavaicāt pirmajam aizsardzības spēku komandieriem pulkvedim Dainim Turlēm, arī viņš stāstīja. Par šīm lietām, kāpēc šis sākotnējais līgums tad tomēr nav tas, ar ko mēs tiekam galā, bet mums paliek jau stipri mums neizdevīgāks līgums. Noteikti arī var iepazīties arī kā ar muzejā. Vairāk ar informāciju šajā rītā jums teikšu paldies par sarunu. Paldies. Kolēģi un tā.